Re, viss ēters ir te! Un tikko Kijevā 7 Baltijas un Ziemeļvalstu ārlietu ministri informēja par vizīti Ukrainā paveikto un arī nolemto. Ministri apmeklēja arī Ukrainas energokompāniju, pret ko Krievija pēdējā laikā vērsusi smagus triecienus, lai atstātu Ukraiņus bez elektrības, siltuma un ūdens. Kīvā pat laban atrodas mūsu filmēšanas grupa Ina Strāzdiņa un Ingus Graudiņš, un ar viņiem esam sazinājušies tieši raidē. Jā, sveika, Ina, labvakar šajā vakarā, un tikko jau ar izskaidrojām, cik ārkārtīgi nepieciešama ir šī palīdzība. Noslēgusies ir tikšanās, par ko ārlietu ministri ir vienojušies un ko ir ziņojuši preses konferencē. Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Nu, dienu šeit pat netālu ārlietu ministrijā ir noslēgusies ministru preses konference. Un uzreiz man jāsaka, ka šī bija lielākā ārlietu ministru grupa, kāda ir Kijevā ieradusies kopš Krievijas sāka savu agresiju Ukrainā 24. Februārī. Un jāsaka, ka šeit izskanēja absolūti vienbalsīgs atbalsts Ukrainai jebkādās jomās. Gan no visiem trim Baltijas valstu ārlietu ministriem, gan Somijas, Zviedrijas, Islandes, Norvēģijas. Dānija šeit pārstāvēja vēstnieks, jo Dānijā ir iekšpolitiski procesi pat labam, bet, protams, Dānija arī savās domās ir un atbalstā ar Ukrainu. Un tātad, jā, šis atbalsts Ukrainai, gan domājot par militāro palīdzību, gan humāno, gan palīdzot cilvēkiem, kuriem uz vismaz šo ziemu noteikti ir jābūt ārpus Ukrainas, visdažādākajos veidos. Un tiešām šobrīd šis laiks Ukrainā ir ārkārtīgi sarežģīts, tāpēc, ka ir ziema, un Krievija metodiski pēdējā laikā ir bombardējusi tieši Ukrainas energoapgādes sistēmas, atstājot cilvēkus bez siltuma, elektrības, tātad gaismas, ūdens, un tas tiešām Ukrainā šobrīd ir milzīgs sloks. Un mēs jau šeit pa dienu satikām mūsu ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču, un lūk, ko viņš sacīja par šo tematu. Mēs sākām ar Ukrainas energokompānijas apmeklējumu, jo tas ir kaut kur, varbūt pat ir simboliski. Mājā, kad mēs bijām Baltijas ministri, mēs apmeklējām Irpeņu. Mēs redzējām tos postījumus. Šoreiz kritiska lieta ir energosistēma, un mēs arī redzējām, ka Krievija viens no saviem 1. Oktobra raķešu triecieniem pret energosistēmu vērst tieši pret Ukrainas energoapgādes centru, pret to vietu, kur tiek koordinēta un vadīta visa Ukrainas apgāde ar elektrību, ar siltumu. Tā kā no tāda viedokļa raugoties, tas bija tāds ļoti gan simbolisks un arī patiesības sakot informatīvs žests, jo tā informācija, ko mēs saņēmām, nu, patiesības sakot, liek drusku skatīties arī ne tikai virzienā, kas jāturpina, kas ir absolūti svarīgs, pretgaisa aizsardzības sistēmas, ieroči, tas ir jāturpina piegādāt, bet arī tikpat svarīgi šobrīd ir viss, kas palīdz Ukraiņiem pārziemot. Tālūk, mūsu ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs, un mēs šeit arī preskonferences laikā vaicājām Ukrainas ārlietu ministram Dimitro Kulebam, kas tad ir tās lietas, kas Ukrainai ir vissvarīgākā šobrīd, lai pārvarētu šo augsto laiku, augsto bargo skumjo ziemu. Un Kulebs sacīja divas lietas, tātad šie ieroči, ar kuriem notriekt Krievijas sūtītos dronus, kas sagrauj Ukrainas elektroapgādes sistēmas, un ierīces un materiāli, kas ir vajadzīgi, lai atjaunot šīs elektroapgādes sistēmas, bet, kā viņš teica, tas ir diezgan bezjēdzīgi, ja nav ieroči, lai notriekt šos dronus, kas visu laiku apšauda un posta. Un vēl Kuleba savā tādā ierastajā humoru manierē, jo jāteica, Ukraiņi arī par ļoti smagām lietām mēdz pateikt tā ar humoru un varbūt kādreiz viegli, proti, ka trešā lieta, ko šeit ārkārtīgi, kas ir populāri, ir ģeneratori. Viņš sacīja, ka melnajā piekdienā, kad ir liels atlaides veikalos un cilvēks teica, pirk dažādas lietas, kā pie mums vai citur apģērbu un citas lietas, tad šeit Ukrainā tas ir ģeneratori, lai cilvēki varētu sasildīties un vienkārši mājās nenosalt. Tās ir lietas, ko Ukraiņi šeit ļoti uzsver. Un, protams, arī Kulebs sacīja paldies par šo vizīti, ka šīs ārvalstu apmeklējumi, protams, gan emocionāli, gan visādi citādi paceļ Ukraiņus. Un viņa 7 gadus vecais dēls bija sacījis, tētie jau šeit ir tik daudz ārlietu ministru, tad mēs varam justies droši, ka šeit tad vismaz tajā laikā Kijevai nebūs uzbrukumu. Un vēl, protams, lieta, kas ļoti svarīga Ukraiņiem un svarīga
arī Eiropas valstīm ir beidzot izveidot šo tribunālu, kas nebūs viegli, kas nosodītu, tātad izvērtētu un atrisinātu un sodītu kādu noziegumu pastrādātājus. Tā ir lieta, par ko šeit arī runāja visi ārlietu ministri un ko Ukraina arī ļoti atbalsta, ka tas ir jāceļ visaugstākajā ANO līmenī, lai šo tribunālu tātad izveidotu un lai Ukraina, tad, kad beigsies karš, varētu saukt pie atbildības visus kara noziegumu pastrādātājus. Lūk šādi ziņas no Kijevas šovakar, kolēģi. Inna, liels tev paldies par šīm ziņām tieši redzē no Kijevas. Tā bija Inna Strāsdiņa kopā ar operātoru Ingu Graudiņu. Viņa turpina darbu Ukrainā un tur šodien bija Baltijas un Ziemeļvalstu ārlietu ministri, lai uzzinātu, kā vēl šajā zīmā palīdzēt Ukrainai. Dzirdējām trīs lietas – pretgaisa aizsardzība, ieroču un jebkuras ierītes, kas Ukraiņiem šajā laikā palīdzēs pārziemot.